Re! Viss ēters ir te! Jaunākā rakstniecības un mūzikas muzeja izstāde krājuma labāti stāsti Rīgas strādnieku teātris 1926-1934 skatītāji ievada notikumos, kuri aizsākās 1926. Gadā. Kad pulciņš talantīgu cilvēku saņēmuši Raiņa svētību, dibina savu teātri. Tas atradās Tērbatas ielā 64, šādā te koka namā. Uz Rīgas strādnieku teātra skatu uzdēļiem tolaik kāpa Lūcija Baumana, Hermans Vazdiks, Nikolais Mūnieks, arī vēlāk slavenais kino režisors Leonīds Leimanis. Mazo skatu vīti pat piepildījuši vairāki desmiti aktieri. Teātra sirds ir skatuve. Tāda mazliet gaistoša, projekcijās slīdoša skatuve, kurā arī viss repertuārs, viss, kas ir saglabājies fotogrāfijās, tiek parādīts. Iedvesma visai izstādes ekspozīcijai ir fotogrāfija, kur aktieri teātra bufetē sēž pie galda. Šī fotogrāfija arī 2022. Gadā radīja ideju atdzīvināt teātra himnu. Strādnieku dzīve nebrīd. Šajā bufetē vienmēr uz galda bija maize, un šī maize ir redzama arī šajā fotogrāfijā. Tad, kad nebija naudas, tad uz galda vismaz bija maize, un bija sinepju trauciņš, un varēja vismaz remdēt izsaukumu ar maizi, smērējot sinepītes. Man tā gribējās to dabūt to noskaņu, nu, kad tu esi piesēdies. Un šeit ir tā darbība, un te vēl būs četri skaņu ieraksti. Tas, principā, te būs austiņas, kuras tu uzliec un varēs dzirdēt atmiņas. Tā laika modernisti veidojuši scenisko telpu, jo Rīgas strādnieku teātra emblēmā Romana Suta zīmētā izpaužas viņu sociāldemokrātiskās idejas. Mākslas pasaule jāpārrada pa jaunam. Tie laiki iet, bet ja palasa tos manifestus un to, kā viņi grib tur noslaucīt un uzlikt kaut ko foršu, ka tas iet cikliski. Šis manifests arī ir tā kā vieglais manifests, jeb spēles manifests, kur es piedāvāju cilvēkiem tā kā atcerēties to, cik būtiski ir tā kā ieraudzīt to spēli visās tajās situācijās un pie viņas tā kā atgriezties, nu, līdzīgi kā bērni. Izstādes krājumu labāti stāsti Rīgas strādnieku teātris apmeklējums iecerēts kā iespēja aiziet uz teātri, kas vairs nepastāv. Muzeju krātuve Pulka ielā gaida izstādes apmeklētājus. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.